Re, viss ēters ir te! Šovakar, tātad 24. novembrī, Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātri pirmizrādi piedzīvos Mihaila Bulgakova ikoniskā darba Suņa sirds iestudējums. Režisors Dmitrijs Petrenko populāro darbu ir veidojis kā saruna ar skatītāju par cilvēku brīvību kā augstāko vērtību. Kas cilvēku dara par cilvēku? Šo jautājumu kopš pašiem pirmsākumiem cenšas atbildēt gan filozofi, gan zinātnieki, gan rakstnieki. Un par izrādi Suņa sirds pastāstīs Ilze Strenga. Es centos lasīt, kā šodien izlasītu cilvēks, ja viņš pirmo reizi lasa šo tekstu. Tas ir grūti, tāpēc ka tur tik daudz kultūras konteksti ir apakšā. Vēsturiskie, politiskie, ideoloģiskie. Ar patiesību Mihails Bulgakovs romānā Suņa sirds mēra sava laika cilvēkus. Arī pats sevi. Suņa sirdi arī šodien var lasīt kā instrukciju dzīvošanai sabiedrībā, kur par cilvēku jāpaliek jebkuros apstākļos. Ar Bulgakova slaveno darbu režisors Dmitrijs Petrenko jaunistudējumā Glučkā spūglī liek ieskatīties arī skatītājiem. Humors strādā tikai tad, ja mēs ļoti atpazīstam šīs situācijas, šos cilvēkus. Protams, ka mēs neesam satikuši uz ielas suni, kurš pārvēršas par cilvēku, bet mēs esam visi satikuši uz ielas cilvēkus, kuri domā, ka viņi ir cilvēki, un profesorus, kuri domā, ka viņi ir profesori. Darba stāsts ir par izcilu zinātnieku ar zināmo uzvārdu – profesors Preobraženskis, kurš veic drosmīgu eksperimentu, pielietojot jaunākos zinātnes atklājumus un tehniskos paņēmienus, suni pārvērš par cilvēku. Es strādāju ļoti skrupulozi. Ja tu kaut nedaudz izmaini vārdu, rodas cita nozīme. Tas ir Bulgakova teksts. Man režisors jau pirmajās mēģinājuma dienās teica, tu neesi suns, tu pārraidi suņa domāšanu. Mans tēls ir pats cilvēcīgākais cilvēks šajā lugā. Starp cilvēkiem es esmu pats cilvēcīgākais. Kaut arī esmu suns. Mums abiem ir divas atšķirīgas lomas. Bulgakovam ir suns un radījums, kurš no suņa radās par dīvainu būtni, poligrāfu Poligrafoviču Šarikovu. Es tad arī esmu tā otra radība. Kad mēs izlasījām no romāna radīto dramatisko materiālu, tur ir tik lielisks suņa teksts, garšīgs, dziļš par dzīvi, par šodienas laiku un cilvēkiem. Bormentāls ļoti vēlas to, ko vēlas profesors Preobraženskis. Viņš tik ļoti viņam tic, viņa idejai, pasaules uzskatam. Viņš bez ierunām dara visu, ko viņam autoritāte saka. Viņš ļoti vēlas iepriecināt savu skolotāju, jo viņš pats vēlas kļūt kā skolotājs. Skatuls telpa pārvērsta rotējošā objektā ar sešām skaldēm, kā sirds ar sešķiem kambariem. Un pirms krīt katras daļas priekškars, jāizlasa burts. Kopīgais vārds ir krievu valodā – sercā, sirdis. Ja mēs pastāmies augšskatā, tad tas izveido salaustu akli, ja proti to, kā noti Šarika vārds. Tā saknē ir lode. Gan arī kaut kāda nebeidzamība ar to, ka teātris ir spēle vienlaicīgi. Tas, kas notiek ar Šariku, šī pārvēršanās arī kaut kādā formā ir spēle. Un jā, šī griešanās ietver kaut kādu cikliskumu arī, kurā darbs, kurš ir uzrakstīts pirms tik daudz gadiem, ir pārsteidzoši aktuāls arī šobrīd. Iesudējums Suņa sirds pirmizrādi piedzīvos 24. novembra vakarā Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātri. Ilze Strenga, Eriks Kraņevs, Latvijas televīzija. Izdohiet!